Jūlija vidū Valmierā tika atklāts īpašs objekts – Gaujas stāvo krastu sajūtu parks, kura apmeklētājiem ir iespējams izmantot visas savas maņas. Šeit, 2,5 km garumā, ar basām kājām var izbaudīt dažādas sajūtas. Par to arī mūsu pirmajā stāstā. Kopš jūlijas sākuma, kā valmieriešiem, tā pilsētas viesiem iespējams izjust ne tikai pilsētas ritmu, bet arī apmeklēt Vidzemes olimpiskā centra jaunizveidoto Gaujas stāvo krastu sajūtu parku, kurā gan maziem, gan lieliem apmeklētājiem iespējams pielietot visas piecas maņas, lai pilnībā izjustu dabas pieskārienu. Ideja radās pagājušā gada rudenī, kad mēs Vidzemes olimpiskais centrs kļuvām par Gaujas stāvo krastu apsaimniekotājiem. Un kopš tā brīža sapratām, ka te ir tā vieta, kurā mēs varētu attīstīt kaut ko skaistu un cilvēkiem ļoti, ļoti noderīgu. Un to mēs arī darījām. 2,5 km garā taka piedāvā gan veselīgas pastaigas basām kājām, izjūtot dažādu posmu segumu sniegtās sajūtas, gan arī pielietot dzirdes, ožas, redzes un taustes maņas. Ir tā, ka taka ir maksas pakalpojums. Taka maksā vienu latu, lai vienkārši izietu. Bērniem līdz 7 gadu vecumam tā ir bez maksas. Bet, ja ir tāda vēlme, ka pēc takas iziešanas gribat palutināt savu ķermeni ar kāju vaniņām, zāļu un ar tēju, tad šis pakalpojums maksā 3 lati kopā ar taku. Visa informācija ir pieejama centrā. Ļoti vēlams būtu pirms takas sākšanas, protams, griezties centrā, kurā jūs varat iegādāties parka karti, kurā pēc tam katru mēnesi būs kāds laimīgais, kuram būs veicināšanas balva no Vidzemes olimpiskā centra vai viņa sadarbības partneriem. Jaunatklātais parks, simboliski veidojot ziemeļu vārtus Gaujas nacionālajam parkam, iekļauts arī pilsētas turismu piedāvājumu klāstā, kā viens no apmeklēt vērtajiem pieturpunktiem. Tas ir tāds lielisks piedzīvojums pilsētas apmeklētājiem un arī vietējiem iedzīvotājiem sajust gan pilsētas dzīves ritmu, gan pavisam pasparot dažus soļus sāņus, nokļūt dzīvā neskartā dabā, kur ir iespēja izbaudīt uz savu sādas dažādas šīs sajūtas, ko piedāvā mums apkārt dzīvā daba. Šobrīd Vidzemes olimpiskā sporta rehabilitācijas centrā noris arī žurnāla Veselība rīkotā labsajūtas nometne, kuras dalībnieces un pieaicinātās speciālistes sajūtu parka takas izbauda katru rītu, kā vienu no veselības rituāliem. Vakar bija neziņa, kā būs. Es biju gājis baskāju taku, bet šeit ir atkal cita. Un tas ir tas, ko es apsolīju sev, neveidot priekšstatus pirms tam. Pirms tas notikums nav sācies. Un tāpēc šodien bija grūti. Nu, pēdām bija grūti, lai gan grūtības pakāpi šodien bija vieglāk. Tā tikšana pie cīruļiem, redz, ja var notīt ar tādu baskāju taku, ka tiešām tev tiek stimulēta visi tie centriņi, kas ir uz pēdām, ka tavs organisms pamostās. Tas ir gaisā, ka tas ir kopā ar putnu dziesmām. Tas, ka tu jūti, ka tu esi spies pārvarēt nelielas grūtības, saņemties, nepadoties un iziet visu to, kas tev priekšā sagaida. Un justies gandarīts, ka tā diena ir sākusies. Parka apmeklētājiem iespējams paviesoties gan dabas skolā, gan izziņas takā, ļaujot ne tikai relaksēties, bet sniedzot izpratni par stāvo krastu unikālajām iespējām un aizsargājamajām vērtībām. Pievēršot uzmanību dažādām aizsargājamajām lietām Gaujas stāvo krastu teritorijā, tieši vērš uzmanību cilvēkiem, lai saprastu, kas tad ir tās dabas vērtības šajā unikālajā Valmieras dabas objektā, ar ko viņas īpaši ir aizsargājams, īpaši ievērojams, un tieši tās zināšanas cilvēkiem ļauj tieši viņas vairāk saglabāt. Sajūtu parks priecēs apmeklētājus visu gadu, arī ziemā, piedāvājot arvien jaunas iespējas un aizraujošus izziņas piedzīvojumus, ļaujot izprast stāvo krastu apkārtnes dabu no pavisam cita sajūtu punkta.